Lai uzlabotu veselības pakalpojumu pieejamību visiem Daugavpils iedzīvotājiem, pērn Daugavpilī uzsāktu projektu veselības veicināšanas slimības profilakses pasākumu Daugavpils pilsētas pašvaldībā īstenošana. Projekta laikā iedzīvotājiem ir iespēja apmeklēt dažādas bezmaksas nodarbības. Uz doto brīdi Daugavpilī iet mums astoņu veidu nodarbības, kas ir peldēšana, orientēšanās, dejošana, slidošana, nūjošana un arī būs vēl, kad paliks siltāks, būs roller slēpošana. Ja? Šīs nodarbības ir tendētas uz dažāda vecuma bērniem un pieaugušajiem pēc 54 gadiem. Tad pensijas vecuma iedzīvotājiem, kā arī viena no lielākajām mērķa grupām ir tieši sociālā riska iedzīvotāji. Projekta mērķis ir iesaistīt nodarbībās pēc iespējas vairāk iedzīvotāju un ieviest viņu ikdienā tradīciju arī turpmāk pēc projekta noslēguma patstāvīgi nodarboties ar sportiskām aktivitātēm. Kopš šī gada sākuma nodarbības apmeklē jau ap 300 dažādu vecumu iedzīvotāju. Mūsu princips ir mainīt iedzīvotāju ieradumus, kā arī vairāk piesaistīt ģimenes, tas, lai vecāki nodarbotos kopā ar bērniem, tikai sagaidot to, ka bērns nāks un sportos, lai rāda piemēru. Lielāko interesi izraisa mūsdienu dejas nodarbības bērniem un jauniešiem. Tās palīdz bērniem kļūt fiziski stiprākiem un izturīgākiem, uzlabot stāju un kontrolēt savu ķermeni. Ne visas ģimenes var sev atļauties kaut kā nodarboties ar dejām vai ar kaut ko citu, un šī iespēja lieliski parada to, ka mēs varam darboties arī bezmaksas un palīdzēt tiem, kam varam palīdzēt. No arī priekš pilsētas, man liekas, ka tā ir ļoti laba iespēja, jo mums drīz būs pilsētas diena, un mēs arī piedalīsimies tajā, un man liekas, ka tas būs lieliska iespēja priekš mums arī parādīt sevi. Un kāpēc tev patīk dejot? Tāpēc, ka man ir daudz enerģijas un man ļoti patīk dejot. Ja visada tansuju. Es vienmēr dejoju, arī kad biju maza, es dejoju visu laiku. Es dažreiz dodos uz nodarbībām, bet man patīk dejot arī vienkārši tāpat. Projekta kopējais finansējums ir gandrīz 1 miljons eiro. Tas piešķirts no valsts budžeta un Eiropas sociālā fonda. Projekts tiks īstenots līdz 2020. Gadam un turpmāk plānots organizēt ne tikai jaunas nodarbības, bet arī bezmaksas informatīvas lekcijas par slimību profilaksi.